Šīs dienas epizodē vakariņas palēto Intars Rešetins. Rešetins Pētersons. Pētersons, atvainojos. Jā, no novembra. Runājot par recepti, kartupeļu pankūks, no kurienes? Mana tēva firmas ēdiens, ko viņš rīvē ritīgi ilgu un olas un miltiņu un pipariņu un sālīts, viss kā vajag. Nu, vienkārši, jau tagad runājot, redzu to bildu un siekaliņu tek. Tad daram tā. Varbūt šīs kartupeļu pankūks atjauninām. Gatavosim varbūt lielu, milzīgu kartupeļu pankūku. Un tu runāji par olu, tad varētu mēs viņu pasniegt arī ar olu. Un, protams, nu, skābēs krējums ar biezpienu, tas jau nu, pats par sevi. Vaipiens 0,5, nu, bet tu esi brīnišķīgs. Ane? Kas man ir jādara? Es skatos. Neticēšu. Jāmizo kartupeļu. Jā. Un teiksim tā, es, kad taisu mājās, cik es varu apēst, nu, viens cilvēks īstenībā šādu var apēst. Nu, nožēlojam. Lūk, jā, jau bet, labāk. Bet vēl tev ir skābais krējums, tev ir ola. Es paralēlajā pasaulē. Tu arī kaut ko darīsi? Jā. Es sviestu dzidrināšu uz lēnas uguns, ieliksim vienkārši visu paciņu sviestu. Un, protams, cits kraukšķīts klāt. Cits kraukšķīts vispārējais. Kā ir tagad ar tavām meitām? Viņas arī tev lutina ar kaut ko tēvu dienā? Nu, man te mazliet ievas tad ir jāstāst. Man sieviņa ir treners, jā, kas arī seko līdz tur miegam un ēdienam un slodzēm un tā. Un tad mums, protams, arī mājās ir nu, diezgan veselīgs tas uzturs. Nu, protams, ka tad, kad mammas nav mājās, kad viņa aizbrauc uz savu Portugāles nometni, kas notiek divreiz gatā, nu, tad saimniekojam mēs ar meitām. Un tad nu, mums tur tiek visādas kūkas ir un traknumiņu un ir pastas ar saldiem krējumiem. Un ok. Bet varēja just pēc šī stāsta, ka es esmu normāls zem tupeles vai vēl nevarēju? Nu, es domāju, tieši tāpat kā lielākā daļa. Tā, dzidriņu sviestu. Es sekoju līdz cik aptuveni tu iztērē. Nu, tādām vienām vakariņām. Kopš es esmu mednieks. Tad gaļa ir mājās? Gaļa mājās ir, zivis mājās ir, jo copēju es no aptuveni 30 gadu vecuma. Tā kā tie tēri, nu bērni, visi bērni ēd makaronus, bet nav astronomiskas summas. Tā, sviestiņš aiziet šitā, noņemšu nost tās putas. Tā jau tev būs tas ghee jeb ghee sviests, jā? Jā, reku, mums ir saucamais zelta sviests. Tad uz rupjās rīves. Uz rupjās? Mājās taisiet uz mazo, tad ir daudz, daudz lielāks čakars un iespēja vairāk pavadīt laiku virtuvē. Intars, kamēr rīvē, tad es varu iziet uz 20 minūtēm pastaigāties. Nu, nepārspīlē. Nu, labā. Te principā jārīvē tikai uz leju, ir. Kā tu rīvē uz augšu, tā nu, saņem laiku, jā. Ko tu stāsti? 44 gadus es rīvēju šitā un tagad man pēkšņi jāmaina stils. Nu, reiz šādā veidā, tad es tevi izaicinu. Kurš ātrāk sarīvēs kartupeli? Tad tu saki 3, 2, 1 un aiziet, jā? 3, 2, 1 un aiziet. Būs asiņains, diezgan ēdiens. Bet to ar gaļiņu? Tev viss? Nu, man jau gandrīz arī viss. Svairāk dzīvē. Es tev izaicināšu tūlīt uz kaut kādu imantu ziedoņu dzējoju konkursu. Oh my god! Man pusotra stunda galvā stāv. Tev būs izrāde. Man būs izrāde, man būs arī superīgs koncerts, kur būs mūsu pašmāju Dižgaru, Māris Zālīti, tur Peters, tur Imants Ziedons, protams, un uz novembra taisu šobrīd veidoju brīnišķīgu tādu patriotisku koncertu uzvedumu. Un mēs bliežam pa manām vērtībām, par tām vērtībām, kas šobrīd ir aktuāls. Tā ir dzimtenes mīlestība, ziņas gribas tad iedot tad poti uz Patriotu mēnesi, jā. Nu, to es taisu. Bet izrāde būs brīnišķīga komēdija, aicinu. 4. oktobrs, VF Kultūras pils. Un ar superīgiem aktieriem, tā kā pamēģināsim iedot cilvēkiem to gaišumu un vieglumu, jo man liekas, ka drūmums un smagums mums pietiek. Arī tavā profesijā, protams, vajag atpūsties. Tālāk, sāls. Tagad ir tas lielais noslēpums. Kā es saku, vislabāk izspies suli ir prese. Šādā veidā. Un kāpēc suli jāizspiež? Ja mēs viņu cepsim, mums nevajag to suli, lai viņi nevārās, mums vajag to kraukšķi, lai viņi cepās. Šis ir ne tikai izklaidējošs tāds pavāraidījums, bet arī izglītojošs. Šādā veidā un vienkārši kā prese. Ok, šitas ir forši, šitas kaut kas jauns. Voilà, jāpieliek vēl sāls nedaudz, pipari no tevs. Un kā jūs zināt, cik daudz jāliek? Mums tas labais teiciens uz aci. Un ko es lieku vienmēr šiem, kaut kāds divs ēdamkarots to sviestu. Un tad tu uz pannas neliksi? Es likšu arī uz pannas. Ok, šis ir gatavs.
Tagad tikai jācer. Pirmais jāskarsē panna. Cik tu biezi to pankūku taisīs? Nu re, šito visu. Nopietni? Jep. Vienā piegājienā? Lai nav tik ilgi jāstāv pie pannas, mēs taisam vienu lielu. Eju! Ja šeit mēs pavadīsim tikai 24 maksimāli minūtes. That's it. Laiks aizgā. Šitā tas notiek. Tā ir viena puse pagaidām. Tagad mums ir jāatgriež atpakaļ uz otru pusi. Pie šīs tad mums biespiens jāstaisa. Yep. Un es tad saceptu tās olas. Bet biespienam ar krējuma proporciju jābūt tādam, nu tā kā... Jā, pa šī to tu man nemāci. Ok, tāds jādara. Man vienkārši ir divi veidi cilvēki. Viņiem ir tie cilvēki, kam patīk biespiens, tāds savs. Es esmu no Rūjienas, tur tek cauri upe. Jā. Manī tas šķidrums plūst jau no bērnības. Klausies, runājot par tēvdienu. Jā. Kad ir vispār? Otrajā svētdienā septembra. Ai, man sākas bauris, piedod, es neesmu mājās. A, jā? Jā, mežā tur ir briežu bauris un es esmu mežā. Jā, un es spiedīšu visu. Jā, labi. Tur jau nav ko taupīt. Nu, ko tu nākamajam viesim dos, neteic. Lājiet. Es jau šitādu mantu reti dabūju. Lokus? Nevajag bojāt, tomēr man māsa nāks. Olas taisīsim ar kraukšķīgu apakšu. Es ielēju pannā atkal to sviestu, dzidrināto. Jā, pieliku čili, pieliku lociņus, pieliku ķiploku un tagad liksim olas. Tas ir tā, lai būtu jautrāks kaut kas, jā? Jā, lai nebūtu vienkārši. Samazinām temperatūru. Šeit mums viss, šeit viss. Nu, paskaties, super, perfekti, nu, konsistence, nu. 3, 2, 1, 24 minūtes. Slēdzam ārā rokas gaisā kā visos šitenī. Un es nospēju 24.00, iedomājies. Ir ideāli. Metam? Nu, met! Tikai nesačakarē, dieva dē. Tāpēc mēs to nedarīsim. Ā, nemetīs? Jau šito jau varēs tirgot, jau. Inter, paldies, kad atnāc visu to foršāko, lai tās izrādes cilvēki apmeklē un... Vakariņas pa lēto. Tā kā šis ir tēva dienā veltīts raidījums, tad atceramies, ko tētis mums gatavoja bērnībā un kas bija viņa mīļākais ēdiens. Kartupeļu pankūks. Kartupeļu pankūks. Žēl, ka nav lociņa pie biespiena. To tu tomēr pateici. Likas nav mainījies. Nu, pagaršojiet. Nu, sāciet tēst. Jūtieties kā mājās, nu taču. Jums jau kauna nav. Ir garšīgi? Mhm. Kādas ir versijas? Cik varētu šis te izmaksāt ņemot ārā, kā raidījums sauc vakariņas pa lēto? Ap 3 eiro. Tava versija? Es teicu 3 par porciju. 3 par porciju. Mīļie skatītāji, jūsu versija? Precīzi. Zem 2 eiro. Lūk, labu apetīti.